Re, viss ēters ir te! Pēc vasaras brīvlaika satikšanās prieks ar draugiem nedrīkst būt lielāks par satiksmes drošības noteikumu ievērošanu. Atsvaidzināt zināšanas vai apgūt ceļu satiksmes noteikumus var arī ar interaktīvu spēli. Rīgas motormuzejā šodien ikvienas varēja pārliecināties, kāds ir drošs ceļš uz skolu. Turpina Madara Līcīte. Lai nokļūtu izstādē, jāievēro ceļu satiksmes noteikumi, šķērsojot ceļu pie zaļās gaismas. Tālāk seko atgādinājums, kā uzvesties uz ielas un iespēju pārbaudīt zināšanas. Rīkojam šādus pasākumus zinību dienā, lai mēs varētu redzēt, cik sagatavot ir mūsu bērni, atgādināt viņiem, kā pareizi braukt ar velosipēdu, kā pāriet ielu. Liekas tādas vienkāršas lietas, bet patiesībā mūsu bērni bieži vien aizmirst. Uztraucās ieraugt draugu pārskrien pāri ielai vai arī velosipēdu braucot neuzliek. Ķiveri, jā, tas ir ārkārtīgi būtiski, un tādēļ mēs esam nonākuši pie tā slēdziena, kad mums ir jāorganizē šādu pasākumu un arī, protams, nodarbības. Zāles otra puse atvēlēt zināšanu apguvēju par pārvietošanos ar velosipēdu. Muzejā norāda, ka stāstot noteikumus īpaši svarīgi uzsvērt, ka tie nepieciešami, lai bērns būtu drošībā un pasargāts no apkārt notiekošās satiksmes. Bērni varbūt pat vēl ir uzmanīgāki, viņi ir daudz zināšanas ieguvuši skolā, bet dažreiz es redzu, ka pieaugušie brauc pa nepareizo ceļa pusi vai kā, un ja pats vecāks nezin tos noteikumus, tad bērns, protams, tam seko un arī nepareizi, bet pārsvarā bērni tā kā uztver to, ko vajag, bet, protams, ir arī pārgalvīgi. Vecāki ir piemērs bērniem, un vecākiem jārāda priekšīmi, pārvietojoties ar velosipēdu, valkāt ķiveri. Par tās nepieciešamību ik viens varēja pārliecināties eksperimentā ar jēlu olu. Un tagad palaikam vaļā. Un skatāmies, paņem augšā, vai tā ola palaikam vai savas. Jā, tātad ķivere var pasargāt mūsu galvu. Redzat, un ola palaikam. Lai jaunais mācību gads būtu prieka pilns, īpaši uzmanību jāpievērš bērnu drošībai, atgādinot, ka daudzas nelaimes var novērst, saulēcīgi pārunājot iespējamos riskus. Es uzzināju. Kuri nepareizi dara un kuri pareizi dara. Brauc ar ritenu vai kasku. Vai gastarotāju. Likums ļauj bērniem pašiem pārvietoties no 7 gadu vecuma. Madara Līcīte, Olavs Peršvics, Latvijas televīzija.